Nav jēgas uzturēt vāju operu, bet spēcīgs un atzīts operas teātrs prasa arī atbilstošus līdzekļus. Tauskat Baltā nama vadītājs Andrejs Žagars, kurš plāno lūgt 500 000 latu papildu dotāciju operas namam nākamajam gadam. Kultūras ministrs Armīt Ēlert medijos izteikusies, ka pašreizējais operas budžets 3,7 000 000 latu ir pietiekams. No diskusijās iesaistījusies arī arotbiedrība, kas uzskata, ka vajadzētu izvērtēt operas vadītāju atbilstību amatam. Turpina Anda Pastara. Šogad opera no valsts budžeta saņēma uz 3,8 000 000 latu lielu dotāciju. Par biļetēm un telpu īri plānots ieņemt vēl nepilnus 2 000 000. Tas ir izdzīvošanas budžets, saka Andrejs Žagars. Nākamajā gadā papildu 500 000 ļautu palielināt darbiniekiem algas, veidot jaunu iestudējumus, jo pašlaik repertuārs tiek dažādots atjaunojot iepriekšējo gadu izrādes. Mums ir jārada jauni produkti. Un tas ļoti būtiski, un jānotur tie labākie talanti šeit, jo ja viņi aiziet, tad mēs arī zaudējam to līmeni. Un principā nav jēga, valstī nav jēga uzturēt vāju operu. Valstī ir jēga priecāties, lepoties un uzturēt spēcīgu operu. Un kā jau es teicu, tā žanra specifika, diemžēl, paģēra to cilvēku skaitu, un žanra specifika ir dārgāk nekā citu, varbūt, citu mākslas veidu, teiksim, nu, izmaksas. Operas vadība valsts līdzekļus tērē neliederīgi, uzskata Simfoniskā orķestra mākslinieku neatkarīga arotbiedrība. Piemēram, tēja, kafija un autokosmētika esot iepirkti par nesamērīgi lielām summām. Andrejs Žagars skaidro, ka iepirkumu uzraudzības biroja internetu mājasla paredzamās summas gandrīz 20 000 latu apmērā ir iepirkumu tēriņu griesti vairāku gadu līgumiem. Arotbiedrība piekrīt, ka opera atšķiras no citiem teātriem un tai jāuztur augsts profesionālais līmenis, tomēr uzskata, ka izdevumi jāplāno rūpīgāk. Mums ir ļoti labi solisti, labs orķestrs, labs balets, koris. Protams, mums kaut kur varbūt pietrūkst kaut kādu uz atsevišķu lomu, varbūt kāds solists, to mēs varam pieaicināt. Bet mēs veidojam tik grandiozus projektus, kur var atļauties tikai paši labākie opera teātri pasaulē, kuriem netrūkst tā finansējuma. Un jābūt realistiem, vajag tērēt tikai tik daudz naudas, cik tevi kabatā. Kultūras ministrija šim disputam pievērsusi pastiprināt uzmanību, lūdzot operai papildu informāciju par iepirkumiem. Taču pagaidām neredz, ka būtu iespējams palielināt Baltānam nākamā gada budžetu. Situācija nav viegla nevienā iestādē. Tajā pat laikā mēs neredzam arī pazīmes īpašam satraukumam vai kaut kāda veida ekstraordinārai situācijai tieši operā. Protams, ka līdzekļi trūkst visās iestādēs, taču mēs arī saprotam, ka konsolidācija turpināsies arī nākošajā gadā un nebūtu pamatot lolot cerības, ka mēs varētu apmierināt mūsu iestāžu vajadzības, brīžiem arī ļoti pamatotās vajadzības. Operas simfoniskā orķestra mākslinieku arotbiedrības vadītājs pat uzskata, ka nozars ministrijai būtu jāizvērtē, vai Andrejs Žagars spēja vadīt Balto namu. Nākamnedēļ arotbiedrība plāno tikties ar Sarmīti Ēlerti, taču pagaidām diskusijas visu iesaistīto starpā notiek tikai ar mediju starpniecību. Anda Pastara, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.